Avdijivka, kas aizsardzība no iebrucēju spēkiem, bija īpaši spraiga pēdējo mēnešu laikā, taču kopumā tā ilga gandrīz 10 gadus. Nedēļas nogalē Ukraina paziņoja par atkāpšanos no nopostītās pilsētas un spēku izvešana noslēdās vakar. Valsts aizstāvji Avdijivku bija spiesti pamest munīcijas trūkuma dēļ, tā atsaucoties uz Ukrainas strateģiskās komunikācijas un informācijas drošības centru vēsta medijas Ukrinform. Iebrucēju spēki šodien apgalvo, ka pārņēmuši kontroli pār padomju laika Koksa rūpnīcu, kas bija pēdējais Ukrainas aizstāvju bastions Avdijivkā. Šajos kadros redzamas pēdējās dienas un stundas, kad Ukrainas aizstāvju vēl atradās rūpnīcas pagrabos un pēcāk kā atkāpās. Lēmums par atkāpšanos pieņemts, lai glābtu karavīru dzīvības, sacīs Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Avdijivkas ieņemšana ir lielākā iebrucēju uzvara kopš Bahmutas ieņemšanas pagājušā gada maijā. Arī skats, kas paveras uz nopostīto pilsētu, neviļus liek atcerēties ainas no Bahmutas īsi pirms tās krišanas. Krievija sagrāba Avdijivku, ciešot ievērojumus tehnikas un personāla zaudējumus. Cīņu aktīvās fāzes 4 mēnešos iznīcināti vairāk nekā 47 tūkstoši iebrucēju, vairāk nekā 300 tanku un citi iebrucēju tehnika, vēsta medijas Ukrinform norādot, ka tas ir vairāk nekā kaujā par Bahmutu. Taču situācija ar vienu sarežģīta arī citviet frontē. Ukrainas aizstāvjiem kritiski trūkst resursu, it īpaši lādiņu un munīcijas. Viens no galvenajiem iemesliem šim deficītam ir politiskās nesaskaņas ASV. Arī prezidents Joe Bidens norādījis, ka pie atkāpšanās no Avdijivkas vainojuma ASV likumdevēja vilcināšanās ar jaunu palīdzības pakotni Ukrainai. Tiesa telefons arunā ar Ukrainas prezidentu Bidens paudis, ka ir pārliecināts, ka par militāro palīdzību izdosies vienoties. Tikmēr Dānijas premjerministre Mette Frederiksen paziņojusi, ka Dānija Ukrainai ziedos visu savu artilēriju. Paula Koškina, Latvijas televīzija. Часіше даже було таке, що по 90 штук в день викидали. Це вам не страшно?